tas ir kā var tad iepotēties ar basketbola visiem. Bija tā kā Rodions tikai piedzimis, mums uzreiz viņu iznes ārā parādīt, ja, un es viņam uzreiz atrokas basketbola bumbumu mazu. Ja, un tā laikā tādā to saka, tagad visiem mazbērniem es uzreiz basketbola bumbumu, tādā kā viņi tikai piedzimis. Ja. Cēsu basketbolā Vladimira Kiseļova vārds nav svešs. Nevis tādēļ, ka viņš ir vectēvs diviem no šā brīža Latvijas izlases basketbolistiem Rodionam un Artūram Kurucim, bet gan tādēļ, ka viņš pilsētā ilgus gadus trenējis jaunos basketbolistus. Šobrīd man tagad sanāk, ka grupas konkrētas nav. Es neesmu nevienai grupai pamatreneris, lai man nebūs sacensības. Un tad es varu aizbraukt pie savu mazdēliem, ciemus, apmeklēt viņus spēles apmeklēt, kas man ļoti interesanti. Un man tagad ir tā, ka no trim grupam mēs izvēlējam kādus spēlētājus, ar kuriem mēs strādāju individuāli. Ja? Sveiks, trener! Labdien! Kad vēl nebija izlases, treniņus vēl, ja. Tad Rodions šeit man brauc, mēs ar Rodionu strādājam zālē. Ejam tāpēc, ka es varu tikt zālē jebkura laika, ja. Atslēga ir, viss ir, tikai vienīgais piezvaņu tas zālas parziņiem, ja, ka es gribu pastrādāt, ja viņš nav problēmas. Jaunais treneris mūsu es, ja. Kopā spēlē ar Rodionu un Arturu. Un У вас 16 тисла сари судра вас медали се. Я. Чо, жеќе. Ну, я сам готов, я. Тагат, саксим чит ар лабо року, но лабо спусис, я. Та, по лабе, приекше, земкаес, ар лабо року гарам, метенс, я. Тат, шейт, тур, отрада каркрейсу, здесь, посметьене тур, я им тур, я. Plašak! Es pats dzimuši šī Jekaterinburga, ja. Pēc skolas iestājies Omska fizkultūras institūta. Bet kad bija institūta, pēc trešā kursa man uz praksi aizsūtīja šeit Latvijā. Ludmila sieva mana tagad, ja. Viņa pabeidz pedagogiskas vidusskola. Ja. Un tad viņa arī bija tur praksi. Ja. Un pa diviem mēnešiem mēs tur iepazīstamies. Principā, 6. novembrī, tā ir paša 1975. gada, šeit CSIS mums notiek kāzs, es paņu viņu līdzi, mēs aizbraucu uz Omsku, es pabeidzu augstskolu un nospēlēju vēl vienu gadu basketbola. Pēc tam man Ludmila teicama, tu kā gribība, bet es braukšu uz Latviju, es vairāk nevaru bez Latvijas. Atbraucam šeit, 77. gada. Un tā kā pavaisas man satikt tajā laikā labo treneri Igors Vanaziņš. Viņš tā, kur tu spēlē, kā es nosaucu, kur es spēlēju un kā es spēlēju, kādas līmeņš, viņš visu, viss, davai, nāk uz sporta skolu strādāt uzreiz. Un uz pirmā gada uzreiz sāku strādāt sporta skola. Man uzreiz bija primārais, kā es uzreiz tā, eju veikala, grāmatu veikala, ja nopirku apmācību grāmatu krievu latviešu valodā, un tā sākšu mācīt latviešu valodā. Ja. Tikai aizmuguras viens dribls un pēc diviem soļiem metiens, ja? Viens dribls. Vladimiram basketbols ir būs. Būs, jā, kā saka, bet liels prieks, kad viņš vēl aizvien ir un savu pieredzi nodod jaunajām paaudzēm, jo viņš ir ļoti liela autoritāte ne tikai mums ar Reini, bet arī jaunajiem spēlētājiem. Viņš spēja puišus motivēt tiešām darboties treniņos un iegūt kaut ko jaunu no viņa treniņiem. Un tad vēl pieliekam, kad jau 5 gadus viņš cenšas aiziet no sporta skolas projām, bet tas nesanāk, jo visu laiku viņam pašam gribas palikt. Un tā ir lieliski iespēja, ka viņš vēl paliek un aizveda individuālos treniņus ar bērniem, kas ir tikai plus. Gaidam bumbu! Bišķi tālāk jāpalaiš viens otru, ja? Kad viņš aiziet garam, tad nākošais.
Vladimiram pašam ir 3 bērni. Meita, brāļu Kurucu mamma Olga un 2 dēli – Sergejs un Ilja. Arī viņi savulaik diezgan nopietnā līmenī spēlējuši basketbolu. Man 6 mazbērļi un 1 mazmaita. Visi mazbērļi visi basketbola. Ja? Tagad sanāk, ka 3 ir ārzemes visur, ja? Rodions, Artūrs un Ilja. Viens tad vēl tad Aleksandrs vēl brālis viņam. Viņš tagad trenējas Rīdzenē. Viņam tagad ir 10 gadi, ja? Un 2 tagad vecie, tur viņi trenējas. Viens jau parakstīja līgumu ar Karlsruhe. Pagājušajā sezonā viņš spēlēja pie Artūra Visocki, Liepāja, bet tur viņam sezonas nesanāk, bija traumas, ja? Un tikai tad bišķi piepalīdzēja play-offa. Un tad vēl jaunākais Sergejam dēls, ja? Viņam 14 gadi. Bet viņu uzskatu ļoti talentīgu puiku, ja, un tad ceru, tad viņš ļoti augsti var spēlēt arī basketbolā. Par meitu pagaidām grūti runāt, viņam 4 gadi, bet tik ir šivirīga aktīva, un viss tas varbūt arī tas kaut kas būs sportista, ja, bet nu, grūti pateikt basketbolu savai kāmē, nu, redzēsim pēc kādām 2 gadiem. Mūsu zeme? Latvijā! Labā, ka pilsēdā! Cēsis! Mēs dzīvojam vienā pilsētā, meita ar savu ģimeni, un mēs gandrīz blakus misti. Viņi otrā galiņā pilsēs. Tāpēc mēs redzējam tos mazbērnes katru dienu. Jā, nu tur ļoti visu laiku bija pie mums, principā, jā. Un pa nakti palieku, un tad... Mēs ļoti daudz runājam par basketbolu, protams, ja. Tā sanāk, ka es biju viņam treneris un estētis bija, ja. Un pēc treniņa mēs ejam mājas, runājam par basketbolu, par visam lietam. Vairāk par sportu, ja. Mēģināju viņu iemācīties ne tikai basketbolu spēlēt, bet arī tad, lai viņi saprot, ka apies basketbolu notiek, ja. Ka tas ir ļoti svarīgi, ja, pēc tam tad laukumā palīdzēs, ja, ja to ļoti labi var sakrat to savu dzīvi. Arpus tātā laukuma. Nu, tā bija, un tad, principā, ja tad paņem tad 24 stundas dienu naktī, ja, nu, tad, tad 10-15 stundas mēs visu laiku bijām ar viņiem klāt, ja. Rodionu, ja, tad viņš, es nezinu, otrā bērnu darza, ja, viņš visur vienmēr gribēja būt pirmais. Tas ir viņam, es nezinu, tas ir tāds iekšā, ja, tas ir, es nezinu, par, ko? Asinīs. Ja, asinīs, ja, viņš tad, es nezinu, viņš, Viņš nevar zaudēt neko. Vienalga tas ir viņam nav svarīgi, kas un ko un kur, ja, viņš tikai par uzvaru, ja, tikai jābūt pirmajam priekšā, viņš to pārējās. Un viņš tad treniņus visu laiku, tad, tāpēc strādā man ar pilnu atdevu, ja, un tad, ja, tāpēc laikam viņš tāds arī ir tagad laukumā, ja, šoreiz viņš visu laiku gribi kaut kur būt klāt, pirmais visu laiku paspējēt, ja. Par Arturu runājot, ja, viņš tad, visu laiku tad bija bišķiņ aizmuguros Rodionam, ja. Kad mēs gājām zālē, kaut kādās individuālajiem treniņiem, ja. Tad tā sanāk, tad bišķiņ varbūt tiešām tad man bija tad vairāk uzmanības pie Rodiona, ja. Arturam tad, Artur, tu skaties, kā viņš dara, tev arī tu pat atkārto, tad kišķi pielaboju kaut ko viņam, ja. Bet tā, bet pēc tam, kad Rodionam pirmais aizgāja uz Rīgu, ja, tad, nu, ar Arturu tad vairāk sanāk pastrādāt arī tad visu lietas. Nu, protams, viņam arī bija Arturu liela uzmanība. Viņš to pārējais, ja. Un tad, tāpēc laikam viņi tad ir tik augsti. Šeit Artur ar savu roku uzzīmēja paraksē man AK-47 un tad uzdevinājām. Pirmais viņa tad šitais, ja. Tā, nu šitais, uzreiz man visu laiku šeit stāvā, tas nav kaut kas speciāli. Tas ir basketbola cerība Arturam un Rodionam. Un viņi teica, lai pie tevim glabājas un sasāla šeit, ja, pie mums. Karalē Kaus, kad Spānija Rodions ir cīnī, ja. Šitas viņam tad bumba un Kaus, ja, šitas viņam arī. Tā vienmēr viņi glabājas visu pie mums, ja, šitas, ja. Tas ir U18 izlase, sudrabas medaļas, ja. Tas ir Barcelona pirmais gads Rodionam. No draftama.
Rodiona, kad viņam tad uzvilk galvā, ja šeit arī pie man glabājas. Ja. Savas basketbola gaitas ārpus Latvijas, Spānijā, abi brāļi Kuruci iesāka 2015. Gadā. Tolaik Rodionam bija 17 gadu, Artūram tikai 15. Kad viņi tika aizbrauca, tur Rodionas Barcelona, Artur tā Baskonija, ja, tā Vitorija. Un tad mēs, principā, bijām tad pie Artūra, tā kā viņš bija šī jaunākais, nu vismaz 3 reizes gada. Ja, mēs tur pie viņiem bijām. Un pie Rodiona 2 reizes obligāti arī bijām, ja, tur Barcelona. Ja. Un apmeklējām visu laiku, tad nu, ar viņiem bijām tur palīdzējām kaut kas. Nu, tomēr tad jaunie puiši. Ja. Nu, Rodions tad, viņš tad mērtiecīgi tur gāja, jau tad, nu, 17 gadi, tomēr jau tad tāds vecums, kas viņš var tad un pieņemt pats lēmumu, ja. Un tad pirms tam mēs tur aizbraucam, tur parakstējam līgumu, visu paskatījamies, kādas apstākļas, visu to pārējais, un visu apmierinās bija, visu, ja. Ar Arturu tur, principā, vairāk tad bija tad šaubas tad vecmamma, ja, viņa visu laiku Arturs, tu jau tikai 50 gadi, bet tu padomā, bet tu esi gatavs un nevi, viņš teica, Vesmamiņa, neuztrausies, es izturēšu, būs viss kārtībā. Viņa vārdi bija. Viņam tas bija, ka viņš bija pārliecināt, ka viņi būs viss kārtībā, tur cepalinos viņam, ja. Kad viņi brausies, viņi tikai vieni pateicu, tagad viss, ja, tikai atkarīgi visu no jums, ja. Cik jūs izturējat, cik jūs tur varat, cik jūs varat kontaktēt ar pārējiem pušiem, ja. Pierādīt sevi, ka jūs esat tādi, kādi ir, ja. Tas viss, nu tā, viņi izturēja to visu, jā. Bet daudz braukāt bija viņiem, ļoti daudz. Pat kaimiņi mums saka, jūs tik bieži braukāt, viņi saka, mums tā dzīvot pensijā. Es saku, bet tie mazbērni mums tos biļetes piegādā, vai ne, un mums ir jābrauc. Jā, un nekas nepaliek. Sevilī arī bijām divas reizes pie Rodiona, un tad to Strasburgā bija 4 reizes bijām, jā. Bet tagad uz Grieķiju būs jābrauc arī, tur mēs vēl nebijām tajā valstumā. Abi divi ļoti mīļi. Abi divi ļoti ciena, kā mūs, kā Omi, kā Opi, vai ne, un ģimeni viņi ciena arī, vai ne. Artūriņš bija vairāk tāds, kā pateikt, viņam viss krīti nu rokām, viņš kaut ko salauz mūsu mājās, sasit, un pēc tam saka, Omi, ko tu uztraucies, tas tikai materiāļinē, vai ne, es izaugšu, es nopirkšu. Es jums nopirkšu visu atpakaļu. Bet katram savs raksturs, protams, katrams ir savs raksturs, viņi dažādi ir Rodioni, jā. No Artūriņš viņš no bērnības kaut kā tāds, kā mazs vīrietis auga, vai ne? Viņš visu varēja it kā no malas ar Rodioniem vairāk, mēs kaut kā, varbūt pirmais mazdēls, tāpēc visu laiku kaut kā gribējis palīdzēt tam Rodionām, jā. Artūriņš pats stāvīgi to visu darīs, vai ne? Un tagad arī Artūrs precēts, es uzskatu, viņam sieviņu palīdz, Rodions vēl nav precēts, es vēl turpinu viņam palīdzēt kaut ko sakrāmēt koferus, kad viņš brauc prom, vai ne, kaut kādu plankumus no maikam izvest, un viņš saka, Omi, tu vari to izdarīt, varēši, nu tā vai ne. Nu, bet tagad es arī, mēs gaidām viņus, zinu, ka Rodions prasīs obligāti palīdzēt koferus, sakrāmēt viņam, vot, un tāpēc mēs tagad atbrīvojam tas dienas, lai veltītu mazbērniem, jā. Mēs tā stāvam redzēm, kā atlīdu tā mašīna, jā. Un kā viņi nāk, mēs redzēm, ka viņi skatās uz mums no šīs iluminatoriem, jā, nu, protams, jā, vai tas ir visas. Tādas emocijas uzreiz no iekšā gāja, protams. Tas ir lielais lejas lepums par vispār. Un kad viņi atlīda, ja es stāvu un tikai man iekšā, es nekad nevaru iedomas, ka tas ir mūsu puišiem, ka mūsu puiši satiek tā viss. Ja, tas ir tiešām, es nezinu, kad citi pārieti tas emocijas, ja rītiem tad Arturo pavādīsim pārieti Rodiona, ja. Varbūt tad būs bišķi mierīgāk, nu, tā saprotam, kas vispār notiek šajā pasaules čempionātā.